Mani sauc Artūrs Bogdanovičs. Daudzi mani zina kā Boga, Mr. Boga. Un es skeitoju jau 14 gadus. Paralēli fotogrāfēju, mēģinu to visu savīt kopā, tātad počēt skeitu. Un tas arī, tā arī ir mana kaisle. Tas arī ir tas, ko es daru pārsvarā. Viss, ko es daru, mijās ap skeitu. Nu, tā kā es vienmēr sev saku, ja es nebūtu sācis skeitot, tas īstumā, ka es nebūtu darījis visas šīs lietas, ko es daru. Vienmēr saku, tā kā es esmu šeit, pateicoties šim. Es īstenībā pabeidzu ļoti labu vidusskolu un visi vienmēr teica man, ka tā kā, o, Artūrs tur ies, izstudēs un absolvēs visu, bet beigās, jā, kaut kā bija dīvaini. Tad, kad likās, ka ar visām tām atzīmēm varētu tālu tikt, es sadūros par to, ka es nezinu, kur iet. Es nostudēju vienu kursu, un tad bija lauku kurss, kur tur bija 3 nedēļas jāpavada kaut kur vidzemē, rakņājoties kaut kādos iežos un tā tālāk. Un es sapratu, ka nē, šis nav priekš manis, un es vienkārši otrajā rītā ar stopiem aizlaidu prom. Tur tajā fakultātē uz brītiņu, uz nākamo gadu noteikti parādījās tāds teiciens paķert Bogu. Tas ir tad, kad tu neiztur un aizēji prom. Domāju, katram ir savs ceļš ejams. Mans ceļš bija šāds, bet es noteikti uzskatu, ka izglītība ir laba lieta. Es apzinos, cik labi ir tas, ka es to apguvu kaut vai vidusskolā. Nu, kad ir daudz lietas, kuras tomēr noder dzīvē, ka tu pat neesi gaidījis to. Bet man šeit nav arī sliktu paeksperimentēt, paņemt kaut kādu laiciņu brīvāku, jo tāpat kā darbs, skola nekur nepazudīs, viņi tur būs. Es domāju, ka viss ir iespējams vienkārši kārtīgi apdomāt un apsvērt savas iespējas un varbūtības un tā tālāk un tamlīdzīgi. Pandēmija īstenībā baigi iedzēla, jo mēs ar draugu Nikolāvu Vētru grasījāmies doties tādā lielā ceļojumā apkārt pasaulē, lai izbraukātu atlikušos olimpiskās atlases posmus, sacensības. Mums bija paredzēts kaut kādas 7 sacensības, kuras ietvaros mēs tā startējam un cenšamies savākt šos olimpiskās kvalifikācijas punktus un redzēt, cik tālu mēs varam tikt pretī Tokijas olimpiādei. Jā. Sākās Covid, bet viņš tā nu, kā jau mums Latvijā vienmēr likās, nu šis līdz mums nenonāks. Beigās viņš nonāca tā, ka nedēļa pirms mūsu lidojuma uz ASV Trumps aizver robežas. Un to mums bija tāds bāci, jo mēs bijām īstībā visu atmetuši. Es aizgāju no darba, pilnībā gatavs atdoties skeitam. Un tad tas ceļojums atkrita un es domāju, bāci, vai es tagad iešu atpakaļ strādāt riktīgi un nē. Un es vienkārši visu vasaru noskeitoju. Mums tas skeits latviešiem ir tāds, visu laiku tāds sekundārs. Nu, ka tev ir darbs, tur skola, tas, un tad, nu, ja nu man sanāks, tad es aiziešu vēl paskeitot. Un, protams, ne visiem, bet tā kā tas vienmēr ir tā, ka, ja tu esi, piemēram, arī tādā manā vecumā, ka tev ir gan tas darbs, gan kaut kas vēl darāms, tad tev vienmēr ir, sākumā tas ir jāizdara, jo tā ir man iztika, un tād es eju skeitot. Nu, jo skeits beigās tev nenopelna to maizīti. Jā, un mēs tobrīd grasījāmies to visu tā kā samainīt, ka mēs uzliekam skeitu uz pieģestālu pirmajā vietā. Un viss pārējais ir aiz skeitu, un mēs laižam šajā ceļojumā un skatāmies, ko mēs varam izdarīt. Un tad tieši pandēmija un viss. Un tie visi sači arī sāka pamazām atcelties, un tā arī viņi noklus. Šajā pavasarī uzpildēja 2 sacensības štatos un Itālijā, uz kurām es arī aizbraucu ar tādu domu, ka tā kā, hei, es biju gatavs tam lielajam ceļojumam, tad es pusotru gadu vienkārši neko nedarīju tādā ziņā, un nekas nenotika vispār. Un tagad, kad ir iespēja, vai tiešām es nebraukšu, un tad es aizbraucu. Daudz sanāca ieguldīties no sevis, bet zinā, ka es nožēlošies neaizbraukšu. Tas bija tāds mana pusotra gada highlights. Pa vidam es vēl izlaidu fotogrāmatu,
tas man tā kā uzbūstoja. Man likās, ka vienu brīdi jau nu, viss būs depresīvi, viss tur nav ko darīt. Bet tad tieši tas man tā kā veicināja to domu, ka man vajag kaut kā atrādīt savu foto arhīvu. Es prasīju 10 lats, lai varētu nopirkt skate. Laikam mani vecāki neuztvēra to tik nopietni, vienkārši uzdāvināja man 5 lats un es teicu, nē. Man vajag skate. Un izspied vēl vienu piečuku, nopirku skate un panesās. Viņš bija ar to Powerpuff Girls design. Un tas man vienu brīdi tā kā bija tāds, nezinu, kā tas smiesies, bet tam bija tāds, nē, fuck it, man vajag šito, un ja šī ir vienīgā iespēja, tad es arī šito nodragāšu. Pa 14 gadiem neesmu paņēmis tādu vienkāršu pauzi, dēļ tā, ka apnīk vai tam līdzīgi. Skateboardā ir uzskatīts, ka profesionāls skateboardists tu esi tad, kad tev ir kaut kas ar tavu vārdu. Piemēram, vai tie ir tur Apava vai Dēls, bet visprimārāk tas ir Dēls. Laikam bērnībā, protams, tad, kad bija mazāks, tad bija tā kā wow, būtu forši. Tagad es vienkārši skatos varbūt kaut kādai realitātei acīs un saprotu, ka tas jau ir šajā laikā baigi grūti to tā sasniegt. Liela konkurence. Es, protams, gribētu savu vārdu uzvārdu uz dēļu un gāst apkārt darīt to, kas sirdī tīk. Bet ir kā ir. Apzinos, ka vajag daudz līdzekļus un vai arī vienkārši nospļauties par visu un laist kaut kur pretī kaut kam. Tādā neziņā kā būs, bet vienkārši cīnīties cauri. Un tu jau var skeitot visu dzīvi, bet beigās ja tu nebūsi nostrādājis tā kā Tonijs Hauks, nu tad tev vien brīdi tas skeits beigs tev barot. Un ja tu neesi līdz tam brīdim neko citu darījis, ko darīs pēc tam? Priekš manis skateboards ir veids, kā izpausties, jo skateboards ir ļoti tāds individuāls sporta veids. Protams, tas ir veids, kā pavadīt savu brīvo laiku, nebrīvo laiku. Satikt jaunas un fantastiskas cilvēkus, veidot foršas attiecības. Un, tā kultūra ir tik bagāta, ka vien būt viņā ir kaut kas tāds wow. Un tad, kad es tīpaši, kad es aizbraucu uz ārzemēm, visu laiku ir tāds šīs ir fantastiski. Nu, viss ir tik dažādi, tas nav tā kā tādā vienā šitādā skatījumā, ja tev acis vēl redzētu šādi. Šiet, ka tu redzi un uztver daudz vairāk. Skateboards ir izveidojis mani tādu, kāds es esmu laiku. Jā, man ir brīvs darba grafiks, tad arī es skeitot eju tā, ka tā kā... tagad. Tagad. Un jā, vairāk nedēļā dienas paskeitot nekā nepaskeitot, tad ir kārtība. Tas skeits jau gadu griezumā atstāja kaut kādu ietekmi, kaut kā tev tas ķermenis tur tāds šķībāks, tie muskuļi bišķi samocīti. Vienkārši laicīgi par to jāsāk rūpēties, tas ir nepieciešams, bet mēs jau zinām, kā ir piespiest sevi vingrot no rīta pusstundiņu katru rītu. Tu izlaidi vienu rītu, un beigās tu esi izlaidis nedēļu, un beigās tu jau vairs par to nedomā. Tikai skeitošana neuzturēs tavu ķermeni super izcilā stāvoklī. Ko es citiem iesaku, ne tikai skeitot vienkārši tāpat, bet arī kaut ko vēl papildus, lai ķermenim patīkam. Dažreiz ir tā, ka piecelies, jo iepriekšējā vakarā tur, nezinu, gāja riktīgi skeitot, filmēt no rīta piecelies, vienkārši varētu arī nosprākt. Nu sanāk, viss kaut ko daudz darīt, jā, un man ir tā problēma, ka es tā kā nemāku atpūsties. Es tā kā nemāku sev ļaut vienkārši pasēdēt, pastīties tēļuku. Un tas man arī bišķīt nepatīk sevi. Tā kā vajag bišķīt iemācīties atpūsties, vienkārši atvilkt elpni, par ko nedomāt, bet man visu laiku ir tas tā kā, nē, kaut kur jāskrien. Jā, es 19. Gadā vinnēju Baltijas čempionātu skateboardā.
Un tad man šķiet, ka 2011. Es vinnēju, bija tādas sacensības vēl vecajā VF Indoor skateparkā, bija Welcome Wild in the Parks, un es savā grupā vinnēju, un tas man iedeva ceļzīmi uz tur Eiropas posmu Amsterdamā, uz kur es neaizbraucu, diemžēl. Es vēl biju tāds mazs, un man māma baigi satraucās. Latvijā baigi labi. Nu, mums ir ļoti forši, ka mums ir rīktīgi daudz skateparku. Ņemot vērā uz to, ka tā kā, cik maz mums ir tā valsts, ja mēs paņemam kaut kādu, nezinu, skateparku blīvumu valstī. Šeit mums varbūt ir pat viena no visblīvākas skateparka ar skateparkiem apbūvētajām valstīm. Viss nepieciešamais ir laikapstākļi. Nu, jā, mums ir ziema, bet mums ir arī iekštelpa skateparka. Nu, viss ir iespējams un viss var. Arī es braukāju no Iecavas uz tā laika vēl Monster Parku. Situācija ir laba, un viņa ir jāizmanto. Tas ir tas, ko es gribu pateikt. Tais pats skate somas, rekur sumka. Tas jau kādu otro gadiņu man tāds arī hobijs varētu tā teikt. Man GG Fest laikam vēl joprojām vairāk saistās ar to visu to ekstrēmo kultūru, kad tie ir sači, kas pārgāja no tādu, jo kaut kā bija, tā kā tas bija grīziņš, ka tas viss tā aug, un beigās, jā, es vienmēr tur esmu bijis kā uz skate sačiem. Aizpagājuši, kad, jā, GG Fest notika tanī brīdī, kad es mainīju dzīvokļus, pārvācos, un es biju aizņēmies busu no darba. Un es ar to busiņu, ar visām mantām, visu savu sadzīvi, aizbraucu ar draugiem uz Ventspilu, nostartēju sačos. Jā, un tad braucu atpakaļ mainīt savu dzīves vietu. Beigās jau jā, tā liela kopiena, kas apvieno visu šos daudzos dažādos entuziastus, kā savas jomas entuziastus. Ļauj viņiem izpausties un labi pavadīt laiku. Tā kā tā, esmu ieplānojis būt GG Festā no 23. Līdz 25. Jūlijam. Ieplāno arī tu un tiekās Ventspilī.